Re, viss ēters ir te! Un te ir Vatsona laikraksta, latviešu laikraksta mēnešu avīze, jeb padoma devējs pie tās jaunas brīvestības būšanas. Projekts un paraugu numurs latviešu un vācu valodā. Ģedēra Telijas Jelgavas vēstures un mākslas muzeja direktora vietniece Marija Kauper stāsta par pirmās latviešu avīzes aizsākumiem. Tieši pirms 200 gadiem Jelgavā to dibina vācu mācītājs Karls Fridrihs Vatsons un nodēvē par latviešu avīzēm. Tieši tādēļ Jelgavas muzejā šobrīd skatāma izstāde, kas veltīta pirmajiem latviešu izdevumiem plašajā mediju saimē. Svarīga sadaļa bija baznīcu ziņas. Ir no pasaules ziņas. Nu, protams, ka lasīja, rakstīja arī par visādām noderīgām lietām. Jā. Nu, vienalga, vai tas būtu par lopaudzēšanu vai bitēm vai kaut ko tādu. Jā. Tā bija iespēja cilvēkiem iegūt vajadzīgu informāciju. Četru lapušu izdevums iznāca 200 eksemplāru tirāžā. Pirmie to iegādājās bagāti zemnieki, muižas kalpotāji, ķesteri, kā arī pagastu tiesas un krogi, jo tieši tur tagad latvieši varēja pārspriest notikumus Sankt Pēterburgā, Berlīnē un Parīzē. Tas cilvēkus uzrunāja, jo viņi kaut kādu informāciju ieguva par to, kas notiek pasaulē. Tur arī skaidroja dažādas lietas un nu, tādā veidā arī to latvieti gan izglītoja, gan, nu, gan pieredināja, jā, galvenokārt pieredināja pie lasīšanas. Un mēs jau ļoti lepojamies mūsdienās, ka mēs esam liela lasītāja tauta. Laikrakstā publicējušies neredzīgais Indriķis Ernests Dinsbergs, Jakobs Janševskis, Augusts Bīlenšteins un citi zināmi autori. Ir saskaitīts, ka pastāvēšanas laikā avīzē iespiesti nepilni 36 miljonu vārdu, no kuriem visbiežāk minētie gads, laiks, pagasts, diena, tiesa un zeme. Vārdi kungs un dievs ir tikai 12. un 13. vietā. Latviešu avīzes ir līdz šim visilgstošāk iznākušais laikraksts latviešu valodā. Tas pastāvēja 94 gadus līdz Pirmā pasaules kara sākumam. Patiesībā jau tolaik pirms tiem 200 gadiem mēs uzsākām ceļu uz mediju sabiedrību. Kas tagad mums liekas tik pierasti, pašsaprotam, un mēs par to nedomājam vispār. Un, nu, un arī stādi arī tad parādīja, cik tas bija svarīgi. Ekspozīcija tapusi sadarbībā ar Latvijas Nacionālo bibliotēku un citām kultūras un atmiņas institūcijām. Izstāde notiek cikla latviešu grāmatai 500 ietvaros un Jelgavas muzejā būs skatām līdz 25. janvārim. Jānis Lācis un Dainis Lācis, Latvijas televīzija.